Pēdējo gadu laikā Madonas slimnīcā ar novada pašvaldības atbalstu veikti ievērojami infrastruktūras uzlabojumi. Nomainīts jaunā korpusa jumta segums, rekonstruēts un paplašināts autostāvlaukums, tiek pabeigta trešā stāva pārejas koridora izbūve. Ar 1. Jūniju tiks uzsākta dzemdību nodaļas renovācija. Pavisam nesen Madonas slimnīca slēdza līgumu ar Pētera Avena fondu par jauno ārstu piesaisti Madonas slimnīcai. Šobrīd mums ir vēl viena ļoti laba ziņa. Mums ir kāds privāts mecenāts ziedoja 155 000 eiro dzemdību nodaļas rekonstrukcijai, kuras ietvaros ir paredzēts veikt rekonstrukciju šajā nodaļā, tajā skaitā ventilāciju, kosmētisko remontu un nelielu pārbūvi. Iepriekšējā renovācija ir bijusi mums 2003. Gadā jūlijā, kad pamatā tas vairāk bija tā kā kosmētiskais remonts. 13 gadi pagājušie un šī te remontēšana un vizuālā tēla uzlabošana bija ļoti nepieciešama. Pārbūves rezultātā tiks izveidota jauna tikšanās un darbinieku atpūtas telpa, jaundzimušo aprūpes palāta, tualete cilvēkiem ar kustību traucējumiem un otra dzemdību zāle. Savu pieprasījums pēc ģimenes dzemdībām un vajadzīga ir otra dzemdību zāle, jo ar vienu ļoti bieži nepietiek. Viena būs vairāk tieši tendēta ģimenes dzemdībām, un, kur būs atradīsies jau topošā māmiņa kopā ar vīru no brīža, kad iestājas līdz brīdim, kad piedzimis bērniņš un tad tālāk uz savu palātiņu līdz šim. Tādas iespējas mums nebija, nu, tagad tā iespēja tiks atrisināta. Lai gūtu iedzīvotāju viedokli par to, kas nepieciešams dzemdību nodaļai, pērn tika veikta interneta aptauja, kurā piedalījās vairākās 100 respondentu. Lielākoties vēlmes sakrīt, košākas krāsas, mājīgāks interjers un lielākas skaņas izolācija, ko uzsver arī šobrīd nodaļā esošās māmiņas un mediķi. Mēs dzimām to pirms pusnakts, 23.18. Un tūliņi dzima nākamais bērniņš, un tu principā visu dzirdi, gan mātes sāpes, gan bērna kliekšanas. Un tu it kā liecies, nu, varētu laisties miegā, nekā. Dzemdību zāle tepat ir iekšā nodaļas telpās, tepat ārstēs arī grūtnieces. Nu, tomēr psiholoģiski, lai viņām būtu komfortablāk uzturēšanās, ir vajadzīga lielāka skaņas izolācija. Gribas, lai gaišāks varbūt, lai bērnam ir skaistāka gultiņa, modernāka, pārtinamais galdiņš. Pārtinamie galdi, kas tiek izmantoti šobrīd, ir sava veida relikvija. Savu funkciju tie veikuši jau pusgadsimtu, kopš 1966. Gada, kad durvis vēra pati dzemdību nodaļa. Tagad tiks iegādāti jauni, mūsdienīgi pārtinamie galdi, mēbeles un sadzīves aprīkojums palātām. Pārkrāsots tiks visas palātas griesti. Praktiski grīdu segums saglabāsies, jo viņš novērtēja, ka ļoti labā stāvoklī un tas saglabāsies. Pārējais viss tiks renovēts. Nomainītas tiks arī bērnu aprūpē neatbilstošās izlietnes. Pat cik mēs ejam tomēr vairāk uz to, lai visa šī aprūpe tiktu veikta, nu, pēc iespējas arī draudzīgāk tam zīdainītim, tad tās salvetes un viss, ko mēs izmantojam, nav tas pats labākais, tāpēc ir svarīgi, lai viņus varētu apmazgāt. Lai arī nodaļā nepieciešami uzlabojumi individuālās attieksmes un tehniskā nodrošinājuma dēļ, to iecienījušas dzemdētājas visā Latvijā. Pagājušo gadu trešā daļa dzemdētāju bija Gulbenes, novada sievas, brauc Krustpils, brauc Viesīte, Nereta brauc arī no Rīgas, tālāk adrese meitenei bijis Ventspils, kas ir šeit dzemdējusi. 2010. Gadā, kad Madonu pāršalca ziņa par iespējamo slimnīcas pārprofilēšanu, tieši dzemdību nodaļas noslogojums bija viens no spēcīgākajiem argumentiem slimnīcas statusa saglabāšanai. Iespējams, ka nākotnē būs tie normatīvi stipri lielāki, te runā pa 500 dzemdībām gadā un pa 700 dzemdībām gadā. Mums šie skaitļi pagaidām nav sasniedzami. Mēs esam katru gadu pamazām pieaudzējot dzemdību skaitu, bet nu tā 400 turamies. Kā uzsver medicīniskā direktore, remontdarbu laikā nodaļa tiks slēgta. Provizoriski tas varētu būt līdz augusta vidum. Mēs visi esam ļoti interesēti ātrāk uzsākt atkal darbu un pieņemt dzemdētājus. Bet, nu jā, tā iepriekšējā pieredze liecina, ka diezgan bieži šie termiņi netiek ievēroti. Vienmēr ir kaut kādi objektīvi vai ne tik objektīvi apstākļi, kas šos termiņus pagarina. Šobrīd ir veikts iepirkums, ir saņemti piedāvājumi, jo procedūra vēl nav beigusies, komisija vēl vērtē, bet domāju, ka uzņēmums būs kvalitīvs un darbi tiks paveikti laikā. Projekta īstenošanā tiks ieguldīta visa ziedojuma summa, kā arī pašu līdzekļi.